Un vēl vienu dziesmu es nodziedāšu, un tad es ceru, ka jūs arī piebiedrosieties, un šī ir mūsu Nacionālās operas galvenā vadītāja Zigmara Liepiņa, mūzika tautas vārda. Un es ļoti ceru, ka tā kā teica Zigmars ir operas vadītājs, ka latviešu operai mums arī vairāk vietas Latvijas operā. Un es novēlu tā arī notiek. Kas redzēja pārējā,